Šajā svētku gaidīšanas laikā Rimija aicina atcerēties arī par mūsu četrkājieniem draugiem, sniedzot atbalstu, ziedojot pansijā Ulūbel mītošajiem 500 suņiem un kaķiem. Ziedot var Rimija e-veiklā, izveidojot tam speciāli paredzētu iepirkšanās grozu, un ziedot var gan koncerts, gan sausobarību, kas sildīs pansijas dzīvnieku veidariņus. Sveiki, Diena! Prieks pie jums atbraukt. Pastāsti mums, kāda šobrīd ir lielāka izaicinājuma, ar ko patversmē sastopas ikdienā? Nu, lielākie izaicinājumi, protams, ir tādi paši kā visiem pārējiem šeit Latvijā. Tie ir lielie rēķini, uztraukums par to, kā mēs pārdzīvosim šo ziemu. Un, protams, šobrīd ļoti liels izaicinājums patversmē ir tas, ka ir ļoti liels dzīvnieku pieplūdums. Diemžēl katru dienu nāk klāt ļoti daudz suņu, kaķu un vēl citu mājdzīvnieki un salīdzinoši maz aiziet mājās adopcijai. Redz, ka jums ir sanest ļoti daudz ziedojumi. Pastāsti varbūt, kas šobrīd patversmē ir aktuāls, ko cilvēki var ziedot? Protams, visvairāk mums ir nepieciešama barība dzīvniekiem. Barība gan sausā barība, gan konservi, suņiem, kaķiem, žurciņām, trušiem. Tas viss ir ļoti nepieciešams, jo tieši tādā veidā jūs varat palīdzēt pārziemot un pārlaist šo ziemu. Bet otra lieta, kas ir varbūt nav jāpērk, kas katram ir mājās un cilvēki domā, ko darīt mest ārā, tad varbūt šīs mantas, kuras mestu ārā, padomājiet, varbūt var iegūt otro dzīvi šeit patversmē. Un tas ir, piemēram, segas, gultasveļa, tekstili, visi, kas ir mitrumu uzsūcoši no iespējami dabiskiem materiāliem. Protams, var būt lietoti un ne jauni, bet lūdzu, lai būtu tīri, jo, protams, tāpat kā mēs mājās visi gribam saviem dzīvniekiem un sev tīrību, tā arī patversmē tā ir nepieciešama. Bet tātad šīs te lietas patversmē ļoti, ļoti nodara, gan iekštelpās, gan vilnas segas arī ārā mēs klājam. Tā kā tās ir lietas, kas nodara patversmē šobrīd no tādām lietām, kas īpaši nav jāpērk. Ziedosim un nepaliksim vienaldzīgi pret patversmē nonākušiem mīluļiem un aicinam tevi iesaistīties un palīdzēt. Hey,